Re, viss ēters ir te! Un pēc pilsonības un migrācija lietu pārvaldes sniegtās informācijas pašlaik aktīvas termiņu uzturēšanās atļaujas Latvijā vairāk nekā 9000 Krievijas pilsoņiem. Savukārt pastāvīgās uzturēšanās atļaujas ir vairāk nekā 37000 Krievijas pilsoņu. Lielais pastāvīgo uzturēšanās atļaujas skaits skaidrojams ar to, ka tie ir bijušie Latvijas nepilsoņi, kas dzīvojot Latvijā izvēlējušies saņemt Krievijas pilsonību. Bet vīzas Krievijas pilsoņiem kopš augusta sākuma tiek izsniegtas tikai, lai piedalītos bērēs. To Latvijas televīzija ir apstiprinājusi ārlietu ministrija. Dati rāda, ka visās Latvijas pārstāvniecībās ārvalstīs Krievijas pilsoņiem kopā šogad līdz kara sākumam bija izsniegtas ap 11000 vīzu. Tad kara dēļ vīzu izsniegšana tika sašaurināta. Izdots tikai 1150 vīzu pārsvarā ģimenes locekļu apmeklējumiem humānos nolūkos. Bet kopš 4. augusta vairs tikai 4. No šā gadā 4. augusta Krievijas pilsoņiem vīzas tiek izsniegtas tikai dalībai bērēs. Šāda kārtība šobrīd ir spēkā līdz turpmākam lēmumam. Vīzas Krievijas pilsoņiem Krievijā šobrīd tiek izsniegtas tikai Latvijas vēstniecībā Maskavā, jo gan ģenerāla konsulāts Sankt-Pēterburgā, gan konsulāts Pleskavā, vēstniecības kancelēja Kaļiņingradā savu darbību ir pārtraukušas. Jā, bet pēc ārlietu ministrijas teiktā pat laban vislielākā interese un visvairāk pieprasījumu no Krievijas pilsoņiem ir ne tik daudz par turismu, cik par iespējām saņemt vīzu, lai ieceļot Latvijā ar mērķi šeit pagarināt vai noformēt uzturēšanās atļaujas. Pagaidām uz nenoteiktu laiku visiem tiek atteikts.